Mēs atrodamies Vondersalā, un šeit šovakar notiek viens no daudziem pasākumiem, kuriem tiešraidi nodrošina Latvijas televīzija. Bet šodien mēs pievērsīsim uzmanību nevis foršajiem māksliniekiem, bet foršajiem Latvijas televīzijas darbiniekiem, kuri nodrošina to televīzijas maģiju. Es gribēju tev jautāt, cik viegli ir ar šo kādam trāpīt pa galvu? Nav viegli. Tad grūti iepšu, ja? Nē, nu, ja mērtiecīgi, tad viegli. Tev ir gadījies? Jā, mūsu kolēģis palīd apakšā pat zem krāna vienreiz un nedaudz dabūja par ribām, bet viņš tajā galā palīd, tur bīstamāk. Bet koncertos mēdz iekārties. Jā. Skatītāji vai kāds nodarbības? Jā, nedaudz iereibuši skatītāji, mīl. Cik jums minūtes līdz ētram vēl ir atlikušas? 22 minūtes vēl. 22 minūtes, un satraukums ir vai tad jau aiz tie jau viss? Ir. Protams, zanē būs pirmais spūtai orķestra koncerts, un pats spēlēs klarneti. Kādu klarneti? Flautu? Nē, tūbu pareizi, tūbu pareizi, jā, tūbu tā. Nē. Pagad, tu pati sajauc, kur instrumenti spēlē? Universāli viņi spēlē ļoti daudz instrumentu. Šodien es spēlēju trombonu pie Ugāles orķestra, zaļum ballē tūbu, bet bērnībā pikolo flautu. Tā ir taisnība, ko tu pārējai runā, ka nekas te neiet, nekas te nebūs? Un cik ir līdz ētram atlikušas 15-17 minūtes, ja un vēl nekas neiet? Nevis neiet, bet vēl nedrīkst iet. Tu gaidi, ko tu gaidi? Man būs jāzvan policijai, jāpiesakās, un tikai tad es slēgšu iekšā un pacelšos. Nu, tagad var. Šodien mēs to varam. Dronu pieslēgt tiešraidē. Un tas notiek kā tev šī tas HDMI vads, kas tev pultī iesprausts? Jā, HDMI vads ir iesprausts pultī. Tur viņš pārveidojās par uz SDI, un tad viņš aiziet uz PTS, un tālāk līdz ar to mēs tiekam ēterā. Tā, pagad pastīšos. Un kas notiek, ja es šito podziņu piespiedīšu? Labāk nespied neko. Nu, vēl taču 5 minūtes. Es turpinu klausīties, turpināšu režisoru klausīties. Ko viņš tur labi saka? Nu, viņš tā kā pēdējo stresu noņem sev, un pamat kadrs ir mūsu moderātori, pieteicēji. Tas ir pats svarīgākais, jo ja sākums normāli aiziet, tā jau ir garantija, ka viss aizies labi. Nu, priekš tam bija mēģinājumi vakar, visu dienu mēs smuku pastrādājām. Ir drošības sajūta. Tas, ko visus tur sapogā, šis pēdējais atskaits punkts. Jā. Tas, kas iet projām, tas ir. Nu, un tas lielākais satraukums notiek šajā automobīlī. Tur ir vairāk režisori, producenti, video inženieri. Tur viss tas notiek. Dienas nonāk sināls tur. Un tur šobrīd ir tik spraigi, ka pat mums lūdzu tur neiet. Kamēr tā patām aizies pastīties? Mūsdienās jau gan viss nav televizorā. Latvijas televīzijai arī ir sociālie tīkli, konti. Un šis kungs ir Kārlis Miksons, mūsu sociālo tīklu redaktors, fotogrāfs un, manuprāt, televīzijas lielākais aviācijas entuziasts. Pareizi pateicu? Tā mēdz teikt, jā. Titrā man to gan parasti nerakst, bet tās neoficiālais aviācijas korespondents pat varētu būt. Ko tu šodien dari? Kas ir tavs uzdevums šeit? Dabūt labākos kadrus, pārspēt konkurentus un parādīt varbūt koncertu no nedaudz citas puses. Mums iepriekš stāstīja, ka šodien uzstājās 1930 muzikantu. Vai tu katram uztaisīsi skaistu portreta bildi, ko viņam, nu, par ko priecāties? Es varētu katram pūtēju orķestrim uztaisīt bildi, tā lai neviens nav abižojies, bet katram pūtējam es stipri šaubos. Vispār man kamerā ir atmiņa 1164 bildēm, tā kā pat gribēdams es nevaru. Nu, esam mēs fantastiski, bet nu ir uz ko augt, to starp uz lielākiem atmiņas čipiem. Vismaz nav ar filmiņām vairāk, kā bija kādreiz. Dāvids Frenefelds, Olis Peršovics, Latvijas televīzija.